Teiku atbrauc Sigulda pēc neliela maizīša starpgadījuma mājās, ka visi māja pilna ar dūmiem. Esmu ieradies Sigulda uz Latvijas čempionātu downhillā. Sestdien treniņos nebija, bija jāstrādā, bet tas tā. Skatīsimies, kā šodien iet un vispār, manuprāt, būtu baigi fainā diena. Šeit jau mēs varam kā pacēlēt griežas. Džeki kāpj augšā. Ir kaut kādi, kad taisās braukt lejā. Skatos, ka Džeki jau vizinās. Un jābrauc savā pirmajā šīs dienas treniņa braucienā. Jābrauc pirmajā braucienā. Nav visi iesildīts, nekas. Aha, ja kas milzīgs, paldies velo šopam par velo apkopīti. Nomainīt trīs gultņus, vēl mēs ko, kas te notiekās, kāpēc mēs nebraucam. Satrāgums. Pališ. Kādas svilškas tīti mums ir tāds puteklis. Varam labi redzēt. Nedaudz mitrāks, bet aslīkums, jā. Tev vajadzēja vairāk zāri iziet. Tad mēs pa pļāvu kratam. Labais. Tu esi iekašā. Pirmais brauciens aizvadīts. Jābrauc otrajā trasītē. Nav ko mīstu baigi, vienkārši jāmoči un viss būs. Pats par sevi gan jau. Tad mēs iebraucam šeit. Viss kartu priekš čotkate. Iedrupojam, uzraujam, braucam iekšā stāvumā. Tālāk, kur es te gribu braukt? Tur ir tā, tur ir šitā. Labi, nav nekur. Tā, kur es gribu laikam braukt? Es laikam braukšu, zini kur? Es mēģināšu par šito. Labi, mēģinās te. Jā, vienkārši iekabinām un maucam. Izstāvs trakāk nekā ir patiesībā. Tādas milškas. Šā vieta man ir pārāk. Šitais. Šūdīgi, bet paldies! Aiziet jau! Piektais brauciens šodien laikam jau! Nice! Diena labs treniņš jau paspējies. Iedribosim šitien iekšā. Mēžņā forši. Let's go! Paņem nelielu pauzīti, braucam iekšā stāvumā. Braucam šeit čotka, iesteidzamies. Sapišamies ritīgi, bet savācamies un maucam. Šitās sacensībās nevajadzētu izdarīt. Nedaudz sanāc, manuprāt, pātri iet līkumu. Šitiem čotka augšā. Iekabinu, izdrupoju, ielaužu, uzmāc augšā, un tad jau čiliņā izlecam ārā. Rāpinam lielis finišā. Riders ready? 5 seconds. Ko laidzam šo noslēdzošanajā braucienā?
aiziet rupu iekšā, braukšu po otro trasīti, bet tad uzpilu. It's nice. Too fast! Šeit mēs šķūtas saprams laimē, iedripojam, vietas piešām. Labā treniņa braucē noslēgošies. Izmetīsim nelielu loku pa parkiem, kā mums tie izskatās. Finišs. Komentētāji, visi čilo. Paldies atbalstītājiem. Un pārstīt, bet kā mums izstās vispār. Kā mums tīstās, cilvēki diezgan daudz teica un dzirdēja pa mikrofonu, teica to, ka ir 67-68 dalībnieku kopā. Tas ir baigi forši, laikam viens no otrīs lielākais dalībnieku skaits pēdējos gados, tā kā viss notiekās, viss attīstās, mēs paliekam vairāk, tā kā tas ir forši. Jā, būs divas trases kopā jābrauc. Pirmais stāvums un otrā pļāvais, tā teiktu. Ir diezgan inčīgs, domāju, būs ko redzēt, tā kā braucam un skatāmies, un tad jau gaidam, kad sāksies pirmie braucieni un redzēsim, kā ies. Nu ko, laiks, lai es tīs apstīties, kā Džeka brauc. Smirauks trasē, bet skatīsimies, kā jauniešu masteri un visi vispār tevi izzinās, varētu baigi forši. Kā atlītā skatāmies, jau kādam vajadzētu braukt, un tad jau redzēsim. Wow, kritiens negatīvajā sākumā nokrita, bet savācās un brauc tālāk un laiži. Tā, vai drīkst braukt? Tā.
Fuck, pakaļējās brēmas papisās! Kāpēc man izbeidzās bremzes? Kāpēc man izbeidzās bremzes? Bet jākaču, jau pirms tam. Pēc sāka man pazud bremzes pakaļējās. Vienlaiz kļūdes, āršais pitstops. Paldies Džekiem palīdzību. Sāk, otrajā trasē būs labāk. Sacensība pitstops. Paldies, ka vienam cilvēkam ir līdzi detaļas kaut kādas ēļošanai. Nē, gaisošanai. Pasauli kādēļ jo reizi tiek glābti. Paldies visiem, kas iesaisties palīdzēja. Jāuzbrauc augšā, jāapskatās otrā trasa sāmiņš no sākuma. Tā, lai jūs redzat, kā tu noteikās un daļa pitstops. Labi, labi, labi! Labi! Aiziet, malvacis! Malā! Vecīt! Tas varētu čikanā. Malvacis! Labi, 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 labi! Ooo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 o
būs, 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 būs! Jo! Yeah, boy! Ai! Tā nedari! Aiziet! Labi, labi, labi! Hop! It's going! Aiziet! Būs, būs! Bļā, varēja, varēja! Būs! Aicē laist! Aiziet! Yes! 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 Joj! Palīdzēt Ričuk dot? Vajag nē. Tas jau ir aptums. Pats, davai, davai! Jē, jē, jē! Labi! Rāk, rāk, Ingi! Tūrās! Atvaļā! Davai, davai, davai! Ātrākais braucējs pro grupā. Sacensības nombraukuši apsīsimies, kā gāja. Pirmajā braucienā gan sanāca neliela tehniska ķībelde, kuras ierindojās godāmajā 7. Vietā. Bet pēc otrā brauciena savā grupā uzrādīju ātrāko laiku. Un
esmu ierindojies Gotpilnijā otrajā vietā, tā kā gaidām apbalvošanu un sākājām tālākiem notikumiem. Vispār bija kopā ļoti aizraujošas sacensības. Visu laiku nomainījās līderi, kas bija, gan elites grupā, gan hobijos un monsteros, nezinu, bet pro grupā, elites grupā, Džek, ātrākie otrajā trasē kļūdījās un diezgan saspringts. Saspringts sacensības bija, bet kopumā diezgan forši. Esmu apmierināts arī savu rezultāti. Nebūtu teiks, kā ķībeli, iespējams būtu citādāk, bet nu kā ir, tā ir. Jā, divo un no kļūdām jāmācās. Nākošais, ja tev izbeidzās pakaļā uz brēmes, neturpini steigties. Labāk nobrauc prātīgi un uzrādīs labāk laiku nekā kļūdoties.